Re! Viss ēters ir te! Ziemassvētku īpašā noskaņa, kas arī dažādu mūzikas koncertu un pasākumu spēcināta pašlaik tuvojas kulminācijai, neizzudīs arī laikā līdz jaunajam gadam. Un tieši pēc gadu mīs, jaunā gada sākumā, mūs gaida daži koncerti, kuri mudina vienoties un stiprināties kopīgās lūkšanās. Tie būs Latvijā maz skanējuši dziedājumi, koncerti Mistērijas, kas risināsies 2. janvārī Rīgas vecajā svētās Ģertrūdes baznīcā un 8. janvārī Valmieras svētā Sīmeņa baznīcā. Un mums šorīt pievienojas dziedātāja Aleksandra Špicberga un vīru vokālā grupa. Labrīt! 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 Kā veidojās un tapa ieceri, varbūt var atgādināt par šiem koncertiem kopīgo lūkšanu? Jā. Koncerta ideja ir iekodēta nosaukumā Laiks tu lūkšana. Tā ideja ir aicināt cilvēku apstāties un atrast laiku, jo laiks liekas, ka nav, laiks liekas, ka ir pazudis, bet laiks vienmēr ir bijis, un tas ir mūsu galvenais resurs. Un cilvēks nevar būt bez laika, tāpat arī laiks nevar būt bez cilvēka, un laiks nevar būt bez lūkšanas. Un tas ir tas galvenais, ko mēs vēlamies ar šo brīnišķīgo koncertu programmu aizvest klausītājiem. Cik dažāda, kāda būs, varbūt paraksturo mazliet šī te programma, jo cilvēki, ka tā ieklausās, lūkšanas, dziesmās, tur baznīcu dziedājumi, droši vien ir kaut kāds stereotips, ko katrs sev uzreiz uzbura. Kā tu raksturotu? Jā, koncertu programmā izskanēs dažādu laikmetu un dažādu baznīcu tradīciju dziedājumi. Būs dziedājumi gan grieķu valodā, kas būs paši senākie dziedājumi, sākot ar Hristosa Nestī, kas ir datāts ar 1. Gadsimtu Kristus augšām cēlies. Tad būs dziedājums, kas liksies pavisam interesants noteikti klausītājiem, dziedājums tēvreize aramiešu valodā, kas ir valoda, kurā runā Jēzus laikā. Tāpat būs arī gregoriskais dziedājums, būs dziedājumi latīņu valodā, senslāvu, un, protams, arī latviešu valodā. Grieķu, aramiešu, senslāvu, latīņu, to visu salikt kopā. Tur, man liekas, jābūt ļoti, ļoti kvalificētam klausītājam, vai arī varbūt to vajag uztvert vienkārši ar sirdi un dvēseli. Nemēģināt valodas kodēt. Ja. Tur brīnišķīgākais lūkšanā tas, ka visas lūkšanas mūs vieno. Vienalga, kurā valodā tu runā, lūkšana paliks viena un mums visiem kopīga. Un man liekas, ka tas ir tik brīnišķīgi, ka gan mūzikas valoda, gan lūkšana ir tas, kas mūs var savienot. Tas mūs savieno visus, visdažādākās tautas, visdažādākos cilvēkus. Un patiešām interesanti un no sirds man liekas tas, ka tas vieno arī ar tiem, kas ir dzīvojuši pirms mums. Tāpēc tas tiešām ir jāuztver ar sirdi un jārada tajā lūkšanā mierinājums. Jo, ko, nesam ne aramiešu, ne senslāvu valodā, bet latviski aprunājušies, bet šobrīd tiešām ir brīdis mūzikas un lūkšanas valodai, ko mēs šorīt dzirdēsim. Jā, koncertā jūs dzirdēsiet dažādus dziedājumus, tai skaitā brīnišķīgas Arvo Pērta skaņu gleznas, kuras izpildīs brīnišķīgas itam instrumentālisti Mikus Bāliņš un Elvijs Endels. Bet šinī rītā mēs jums nodziedāsim Kīrie Leison, kas arī datēts viens no pirmajiem gadsimtiem. Tas ir, tā ir lūkšana Kungs apžēlojies kopā ar brīnišķīgo vīru grupu. Jā, lūdzu. Kyrie eleison, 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 k
Paldies! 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 Šis tiešām bija tāds, nu, jā, jau enerģizējošs notikums, bet pēc tam koncerti pēc gadu mīs īsi, kā jau sacījām arī.